Re, viss ēters ir te! Savu pēdējo vārdu uz Zolitūdes traģēdijas krimināllietas otrajā tiesu instancē šodien teica gandrīz visi apsūdzētie. Un tas nozīmē, ka beigusies krimināllietas izskatīšana apgabaltiesā un tiesa divu nedēļu laikā sola sagatavot lēmumu. Jāatgādina, ka iepriekš pirmā tiesu instance no visiem 9 apsūdzētajiem par vainīgu atzina vienīgi ēkas būvinženieri Ivaru Sergetu un piesprieda viņam 6 gadus cietumā, kā arī naudas sodu. Beidzamā tiesa sēde šodien notika attālināti. Režīmā un pēdējo vārdu teica vairums apsūdzēto. Neviens gan savu vainu neatzina. Cietušie cer, ka šis spriedums būs viņu ieskatā taisnīgāks. Šodien klausotos pēdējos vārdus, ir jāsēcina, ka visi mēs esam cilvēki, protams, katrs pārdzīvo un arī apsūdzēti pārdzīvo to savā ziņā. Un tas ir saprotams, bet, diemžēl, laikam pagājot, tā arī neviens no apsūdzētiem nav atzinis savu vainu. Un diezgan pārliecināti arī šodien izklausies viņi par savu nevainīgumu. Cietuši, protams, ļoti cer uz kaut kādu gandarījumu tādā ziņā, uz objektīvu taisnību tiesas spriedumu, ka tomēr tiks izvērtēti visi lietas apstākļi detalizēti, ka tiks atrastas tādas nianses un tādas lietas tie pierādījumi, kas norādīs arī uz citu personu vainīgumu šī lieta, kas ir iesaistīti šajā te visā procesā. Kopš pār cilvēku galvām Zolitūdēs sagruva lielveikals Maksima šogad novembrī apritēs 10 gadu. Plašāk par šo redzēsiet Panorāmā.